Bet Latvijas basketbola izlase ieradusies Džakartā, Indonēzijā, kur piekdien piedzīvos debiju pasaules kausā. Arī Latvijas līdzjutēji ir mērojuši vairāk nekā 10 000 kilometru, lai klātienē izrādītu atbalstu. No Džakartas turpina Reinis Ošenieks. Hello! Nedaudz dīvaini sēdēt šai pusē, ka nav stūris. Gribās pastūrēt. Un liekas, kāpēc mums poguls nav normāli noregulēts. Šobrīd mēs braucam uz bāru, kurā pulcējas Latvijas fani. Un izveidot šādu WhatsApp grupiņu, visi, kas brauks uz pasaules kausu. 206 cilvēki jau šobrīd ir pievienojušies, un visi raksta dažādas aktualitātes par to, kur naudu mainīt, labākās vietas, ko apskatīt. Šis ir smieklīgs video. Mazie džakartieši fano par Latviju. Esam atbraukuši. Es ceru, ka uz īsto vietu, un cerams, tur būs arī latvieši. Es dzirdu latviešu balsis tur augšā, tā kā beidzot esam atraduši īsto vietu. Bet te filmēt nedrīkst. Čau. Es čatā. Bet te nav neviens baltais. Es čatā. Te nav neviens skaidrā. Visu laiku stūlu tukšu tačku, uzmas kačku. Šī ir īpašniece kafejnīcē, un viņa arī parūpējās par to, lai šeit skanētu latviešu mūziku. Un caur latviešu paziņām ir sakārtojas to, ka šo varētu nosaukt par tādu Latvijas vēstniecību Džakartā. Čau. Čau. Yes, čau, kā iet? Very good. Klusums pirms vētras, tā varētu noraksturot šo vietu šobrīd, domājot par latviešiem? Es neteiktu, klusums pirms vētras ir visi, jo mēs iesildījāmies lidostā. Lidostā satikām tik daudz latviešus, un jau mēs lidojām caur Stambulu, un jau lidmašīnā viss sākās. Es jau pēdējos 6 gadus dzīvoju Džakartā. Es tāds Dieva svētīts, ka vienkārši mums sagadījies tā, ka Latvija spēlē Džakartā. Nodod visiem Latvijas faniem svarīgākos padomus, kā pavadīt labu laiku Džakartā un kā būt vislabākajiem faniem mūsu komandē. Bet kuri pārējie? Jūs esat jau satikušies tā vairāk? Ceļā. Visi draugi vēl ceļo. Mēs pirmie atbraucām. Ok, no kurienes atbrauc? Rīga. Visi lēnām salido iekšā. Es zinu, vēl cilvēki. Mums ir čata grupa, kur mēs visi sarunājamies. Mēs savāksimies. Un pēc pirmās spēles pavisam noteikti. Pēc pirmās spēles būs baigais bardags. Kāda iespēja šeit Džakartā? Super, bet baigi karsti. Ko sagaidi no izlases? Uzvaru. Neko citu mēs nevaram sagaidīt, kāpēc mēs esam šeit.